Re, viss ēters ir te! Pusotra eiro klāt viedtālruņa cenai vai par nepilniem 3 eiro dārgāks datora cietais disks. Tādu datu nesēju atlīdzību kā vienreizēju maksājumu normatīvajos aktos plāno ieviest kultūras ministrija, lai aizstāvētu mūziķu, dzejnieku un citu intelektuālā īpašuma veidotāju tiesības. Datu nesēju atlīdzību maksājam jau 15 gadus, taču tagad novecojošo ierīču sarakstu plānos aktualizēt, un tas raisīs plašas diskusijas, turpina Anda Boša. Ar telefonu kameru nofotografēta glezna vai kādas grāmatas fragments, mājās bērnu nodziedāta populāra dziesma, kas nofilmēta un nosūtīta Omītei. Pēc būtības tas ir darba autora intelektuālā īpašuma tiesību pārkāpums. Šie daudzie veidi, kā autora darbu var pat nejauši saglabāt, rada principā izmantojumu veidu autora darbam, kuru autors nav gribējis un nav ļāvis, lai šis darbs tādā veidā tiktu izmantots. Un tāpēc Eiropā jau daudzus gadus ir pieņemts, ka taisnīgākais veids tad ir šī datu nesēju atlīdzība, kur par ierīci, kurā ir iespējama šāda darbība kopēšana, tiek noteikta kaut kāda noteikta summa, kas tiek tirgotājs, jeb importētājs, jeb ražotājs šo summu samaksā tiesību īpašniekiem. Datu nesēju atlīdzību maksājam jau 15 gadus, pērkot jaunus dators un zībatmiņas. Līdz šim atlīdzība tika pievienot arī kompaktdisku, matricu un DVD cenai. Šobrīd kultūras ministrija grib datu nesēju sarakstu aktualizēt, CD un DVD nomainot ar tādiem datu nesējiem kā viedtālruņi, datoru cietie un ārējie cietie diski. Vislielākās diskusijas raisījusi ideja datu nesēju atlīdzību noteikt viedtelefoniem. Ir, protams, dažas iebildes, ka tas varbūt ir novēloti un ka tas vairs nav mūsdienīgi, ka šobrīd mums ir tik ļoti attīstīta straumēšana, ka mobiliem tālruņiem šī sarakstā nebūtu vairs vietas. Ja šo hipotēzi absolūti apgāžu Igaunijas piemērs, kur pat decembrī Igaunija zaudēja tiesākā valsts un šobrīd maksās izpildītājiem un autortiesību īpašniekiem 3,5 miljonus, tostarp arī tādēļ, ka šī sarakstā nebija mobilo tālruņu. Pagājušajā nedēļā koalīcija vienojās atlikt jautājumu lemšanu par datu nesēju atlīdzības aktualizēšanu, jo dažiem politiskajiem spēkiem bija radušies jautājumi. Šobrīd kultūras ministrs jau ticies ar lielāko daļu koalīcijas partneriem, bet nākamnedēļ vēl paredzēta tikšanās ar KPVLV Saeimas frakcijas deputātiem, kuriem esot daži tehniski jautājumi par to, kā atlīdzība tiek iekasēta un tieši kā sadalīta autoriem. Koksnes sagatavošanas mašīnā. Uzstādītajā datorā cietais disks noteikti nekalpo muzikas atskaņošanai vai ierakstam vai filmu skatīšanai. Tā ir tīri tehnoloģiski iekārti. Šobrīd pēc loģikas iznāk man jāmaksā šīs datu nesēju atlīdzība par disku, kur es neizmantošu praktiski tam mērķim, par ko es samaksāju nodokli. Pieminēšu, ka 2012. Gadā valsts zaudēja autortiesību īpašniekiem Satversmes tiesā. Tā noteica, ka ministru kabinetam regulāri jāatjauno datu nesēju un iekārtu saraksts. Kopš tā laika saraksts nav aktualizēts. Anda Boša, Latvijas televīzija.